Šodien notiks augstākās tiesas plēnums, jeb tiesnešu kopsapulce. Tās laikā tiesneši atskaitīsies par pērn paveikto, bet par augstākās tiesas padarīto un citām jomas aktualitātēm jau tagad jautāsim augstākās tiesas priekšsēdētājiem Ivaram Bičkovičam. Labrīt! Labrīt! Paldies, ka atnācāt! Tad pērn augstākā tiesa skatījusi apmēram pēc mājaslapa atrodamajiem datiem 4600 lietu. Gada beigās nepabeigto lietu atlikums bija ap 4000. Vai šie dati kaut ko liecina un ko liecina par augstākās tiesas darbu pērn? Katrā ziņā šie skaitļi varbūt viņi īpaši neatšķirās vairāk gadu griezumā, bet viens ir skaidrs, ka īpaši darba slodze, nav mazinājusies, varbūt pat atsevišķās struktūrās viņa ir pat palielinājusies. Un tas, ko varam kopumā teikt, tad tas pamats secinājums varētu būt, ka priekš augstākās tiesa instances viņš joprojām šis lietu skaits, jeb lietu plūsma ir nu, pārlieku liela, pārlieku intensīva. Kā to mainīt? Nu, katrā ziņā tāda viena brīnuma līdzekļa, protams, un īsā termiņā tas, protams, nav izdarāms, ir virkne lietu, kuras jau ir uzsāktas gan ar saistībā ar tiesu reorganizāciju. Mēs šobrīd pārējam uz tīro trīs instanšu tiesu sistēmu. Un ar šā gada 1. Janvāri vairs nedarbojās, jau vairs nepastāv viena no augstākās tiesas struktūrām krimināllietu tiesu palāta. Procesā ir līdzīgas darbības attiecībā uz civillietu tiesu palātu. Tiek strādāts ar vēlamām jeb nepieciešamām izmaiņām likumdošanā. Te gan jāpiezīmē, ka augstākā tiesai nav likumdošanas iniciatīva, bet tas, ko mēs pietiekam aktīvi daram, mēs pēc iespējas vēršamies tieslietu ministrijā, Saimā ar saviem priekšlikumiem, ierosinājumiem, strādājam darba grupās, tiesneši pārstāv mūsu intereses. Tātad lielais lietu skaits un intensitāte ir viena no problēmām, kas vēl ir, kādas vēl ir svarīgas problēmas, ar ko saskaras augstākā tiesa? Nu, atbilstoši mēs šobrīd strādājam kopš 14. Gada atbilstoši mūsu pašu izstrādātai stratēģijai. Un, nu, tās katrā ziņā pirmās prioritātes, par kurām katrā ziņā būs jādomā ne tikai atbilst pagājušo gadu, bet arī nu, runājot, skatoties uz priekšu. Tās ir nu, jau faktiski manis divas pieminētās lietas. Tas ir nu, pietiekami sekmīgi un realizēt, ja īstenot šo te uzsākto reformu, proti tātad šīs te otras palātas darbības izbeigšana. Un otra lieta, kuru faktiski varbūt pat varētu likt kā numur viens prioritāti un problēma numur viens, civillietu, tieši civillietu lielais uzkrājums civillietu departamentā. Jo, ja mēs runājam par lietu izskatīšanas termiņiem, kas parasti ir tas primārais, kam pievērš uzmanību cilvēki no malas un tīpaši tie cilvēki, kas ir iesaistīti tiesas procesā, jo, protams, viņu interese ir pietiekami ātri tikt skaidrībā par kaut kādu juridiskā kāzus atrisinājumu, tad ir, nu, mūsuprāt, nepieļaujami šobrīd priekš kasācijas instances ilgie 17,2 mēneši. Tieši tā, tieši tā. Ja mēs salīdzinām, teiksim, ar kolēģiem krimināla departamentā un administratīvajā departamentā, protams, šī attiecība jeb starpība ir ārkārtīgi liela. Piemēram, krimināllietu departaments izskata faktiski 10 reizes īsākā termiņā, proti nepilnos 2 mēnešos. Administratīvo lietu kasācijas instancē izskata nedaudz ilgāk par 3 mēnešiem. Šie termiņi, nu, patiesībā sakot, ir ļoti, ļoti īsi. Par maz tiesnešu arī varētu būt? Mēs te varētu, zinām, analoģiju piesaukt saucamā intensīvo un ekstensīvo attīstības veidu kā tādu. Protams, vienkāršākais šķistu audzēt tiesnešu skaitu, bet nu, diez vai tas ir tas pareizākais un liederīgākais risinājums, ir īpaši ņemot vērā visai ierobežotās finansiālās iespējas. Te būtu varbūt jāpatur prātā, ka mēs ļoti ceram, ka šis civillietu plūdums Latvijas tiesās, un to faktiski rāda lielie kopējie cipari, civillietu plūdums samazinās, jo savulaik dažus gadus atpakaļ šis ārkārtīgi krasais civillietu pieaugums Latvijas tiesās bija saistīts, jeb faktiski kā sekas ekonomiskai krīzei.
jo nu, esam jau runājuši par to, ka tās bija pamatā neizpildītās saistības, dažādi komerci strīdi un atbrīvošanas no darba un citas lietas, kas tieši izrietēja no ekonomiskās krīzes. Ņemot vērā, ka mēs esam pēdējā instance, trešā instance, tad, protams, jāpaiet kaut kādam laikam, kamēr šīs lietu plūdums, izejot pirmo otro instanci, nonāk pie mums. Līdz ar to mēs ceram, ka, protams, ir, mēs meklējam un mēģinam mazināt šo te lietu uzkrājumu, Nu, cita starpā iespējams ir jādomā par tiesnešu skaita korekcijām iekšēji augstākās tiesas ietvaros. Runājot par tiesnešiem, arī likvidējot šo augstākās tiesas kriminālu lietu tiesu palātu, trīs tiesnešiem pagaidām augstākajā tiesā vieta nav atradusies. Vakar arī Saeima pieņēma ar šo lietu tieši saistītu lēmumu, vismaz pastarpināt noteikti. Vai jūs varat paskaidrot, kas ar šiem tiesnešiem notiks tālāk? Nu, patiesību sakot, mēs izpildam un cenšamies precīzi izpildīt likumā noteiktās procedūras un proti pirmais regulējums, jeb tas, kas faktiski nav noticis, bija sekojošs, ka tātad līdz 31. Decembrim Krimināllietu departamenta tiesnešu kopsapulce, nu, ja tā varētu teikt, atsijā, jeb no kopējā palātas tiesnešu skaita, izvēlas piemērotākos, jeb tos tiesnešus, kuri var turpināt strādāt augstākā nākamā, tad kasācijas tiesa instancē, un izrādījās, šis lēmums bija nelabvēlīgs trīs tiesnešiem. Viņiem pietrūka kuru... kvalifikācijas? Neiet runa par to, ka viņi neatbilst tiesnešu amatam vai viņi nav teiksim, profesionāli gatavi strādāt augstākā tiesā, bet iet runa par to, ka nu, tas jau varbūt nedaudz mulsinoši un faktiski tas ir viens no iemesliem, kāpēc notiek šie reformu kopumā. Augstākā tiesā, kā tiesu instancē ar vienu nosaukumu, faktiski ilgus gadus ir darbojušās divas tiesas. Saucamā apelācijas, jeb otrā līmeņa tiesa, kas bija divu palātu veidolā, un šī te augstākā instance. Un, protams, tā arī vienmēr ir bijis, ka automātiski ne katrs otrās instances tiesnesis savā karjerā, nu, teiksim, nonāk līdz augstākam līmenim. Šajā gadījumā no vienas puses šie trīs tiesneši, protams, ir augstākās tiesas tiesneši, bet viņi ir strādājuši un beiguši darba attiecības, pildīt savus amata pienākumus otrā līmeņa tiesā. Tad viņiem nepietiek pieredzes un zināšanas? Nu, tad departamenta kopsapulce uzskatīja, ka viņu konkrētā pieredze vai profesionalitāte var, nu, acīmredzot, neatbilst. Jāsaka, ka šie dati viņi nebija publiski pieejami. Un par to tika runāts Saeimas juridiskajā komisijā, viņi arī motivēja savu lēmumu. Un vēl runājot par tiesnešiem, tieslietu ministri ir rosinājusi samazināt augstākās tiesnešu vecuma slieksni. Līdz šim likums paredzēja, ka uz amatu var pretendēt tikai tie juristi, kas ir sasnieguši 40 gadu vecumu. Kāpēc ir nepieciešama vecuma sliekšņa samazināšana? Te gan ir varbūt tādi mēģinājumi sasaistīt, varbūt pat saistībā ar šo te reformu. Tas tā nav īstenībā. Augstākā tiesa faktiski jau sākotnēji bija pret, ja iebilda un neatbalstīja šo vecuma latiņas pacelšanu. Nu, teiksim, tie iemesli ir faktiski nav saistām ar konkrētiem cilvēkiem. Latvijas cilvēku resursi un profesionāļu un juristu resursi nav nemaz tik liels. Un zinot to, ka mums ir, nu, tātad no vienas puses mēs paceļam minimālo vecumu, no otras puses ir tīpaši, kas skar augstāko tiesu, mums ir būtiski samazināts maksimālā vecuma latiņa. Jā, pavisam nesen mūsu tiesneši, goda tiesneši un cienījami kolēģi, nu, piemēram, tāds kā Kalvis Torgāns, varēja vēl strādāt līdz 75 gadu vecumam. Tad šobrīd vienam no kolēģiem, piemēram, ir jāatstāj darbs 70 gadu vecumā. Tātad šī grozība nav paredzēta, lai konkrētiem cilvēkiem būtu iespējas. Nē, katrā ziņā mēs vienkārši tādā veidā nu, mēģinām paplašināt to personu loku, kas varētu būt potenciālai kandidāti uz augstāko tiesu. Izskanējis Latvijas universitātes profesors Kristīnas Strades Rozenbergas vārds šajā kontekstā, ka viņai varētu būt paredzēta. Kā jau es teicu, nevienam īpaši personiski neviena no šādām vietām nav paredzēta. Vienīgais, ko es gribu piebilst,
mūsuprāt, bioloģiskais vecums katrā ziņā nav tas izšķirošais, jo te jāpatur prātā, ka bez šī te vecuma, bioloģiskā vecuma limita jeb robežas, būtiskāks, un viņš arī ir iestrādāts likumā, ir profesionālās pieredzes nepieciešamība. Un tā ir pietiekami liela, lai vispār varētu pretendēt uz augstāko tiesu. Tā ka mūsuprāt, šāds dubults siets, jeb teiksim, nu, barjera, proti vispirms noteikts profesionālās pieredzes gadu skaits, nu, pilnībā jau ir pietiekams un šāds bioloģiskais vecums šajā gadījumā. Jā, starp citu, runājot par sievietēm un tiesnesēm, valsts prezidents Andris Bērziņš nesen izteicās, ka tiesā ir pārāk daudz sieviešu. Mums nav nekāda iebildumu, es domāju, tiesneši vidē par to, ka ir ļoti daudz. Un tas ir taisnība, ir pārsvars, daļā dzimuma pārstāvis ir vairumā. Augstākā tiesā situācija varbūt nav tik krasa, jo mēs esam apmēram nu, pusi uz pusi, bet nesenā pagātnē arī tiesu sistēmā tiešām bija tāda situācija, ka apmēram 70% no Latvijas tiesnesēm bija sievietes. Bet nepiekrītat, prezidentam nekāda vaina nav, ja? Nē, nu, protams, vaina, kadrā ziņā vienīgi varbūt ir žēl nedaudz šīs sievietes tādā ziņā, ka darbs, protams, ir smags un atbildīgs. Un, nu, bet tā ir brīva izvēle, katrā ziņā mēs nešķirojam kolēģis pēc dzimuma. Bičkoviča kungs, vēl noslēgumā parunāsim par ģenerāla prokurora pārvēlēšanu. Vai bez līdzinējā ģenerāla prokurora Erika Kalmējera šobrīd ir vēl kādi kandidāti uz ģenerāla prokurora amatu? Šogad ir pirmo reizi iedarbināts mehānisms, kas izriet no grozījumiem likumā par prokuratūru, proti ir dota tiesība ierosināt man, jeb pieteikt savus ierosinājumus ģenerāla prokurora padomei, kas šo savu tiesību jau ir izmantojusi un ir atsūtījusi man sava izvēlētā kandidāta, jeb ierosinājumi, tātad nosaucot Ērika Kalmējera vārdu, tas ir viens šāds ierosinājums ir. Es sagaidu, ka izmantos savas tiesības un savus ierosinājumus man atsūtīs gan prokuroru biedrība kā sabiedriska organizācija, neizslēdzu, kad arī Latvijas tiesnešu biedrībai būs. Pagaidām nav nekā. Pagaidām citu ierosinājumu un priekšlikumu nav. Un vēl pavisam beigās viens jautājums. Vasarā beidz jūs pilnvars vai kandidēsiet atkārtoti? Nu, esmu teicis, protams, pats sevi es katrā ziņā nepieteikšu kā kandidātu, bet nu, tas ir atkarīgs no maniem kolēģiem. Ja mani kolēģi augstākās tiesneši uzskatīs par iespējamu un vēlamu mana darba turpinājumu šajā amatā, tad nu, es katrā ziņā es piekristu.